principā pirmajā dienā bija skaidrs, ka sievai teica, ka ar šo visu situāciju, nu, mums nav vispār variantu palikt. Nu, uzreiz bija skaidrs, tas bija vienbalsīgi ģimenes lēmums. Un bez nekādām šaubām, kad jāpārtās līgums uzreiz, jo tā patās bija skaidrs, ka palikt nevar. Un tas būtu tikai, nu, man nepieņemam negodīgi kaut ko tādu. Tur dzīvo tālāk, kas noteikti tagad pasaulē. Man tas nav pieņemams. Nu, tas uzreiz tika. Pirmajā dienā ģimenes, nu, ģimeni izrunājām, un tad jau nākošajā dienā es jau pateicu klubu vadībai, un tā kā ļoti vienkārši tas viss bija. Kāda bija reakcija no klubu vadības? Vai tu ar aģentu to paziņo, vai tu pats? Nē, aģents, no ko es tu pats visu darīju. Aģentam es tikai pateicu, un viņš teica, ok, viņš teica, tajā pirmajā dienā viņš pagaida, varbūt paskaties, kāda būs situācija, kas notiks tālāk, jo nu, tā pirmā diena jau bija tāda, nu, tikai tāds nedaudz šoka stāvoklis visiem. Un tad es pat ļoti saprotošu klubs vispār bez nekādām pretenzijām vispār. Viņi, nu, saprot, te cilvēki jau saprot, vairums cilvēki jau saprot, tie, kas ir tādā, nu, virs tā vidējā slāņa, kas tur dzīvo, viņi jau saprot, nu, kas notiek, ja, un viņi jau nav akri. Un viņi arī to saprot un vispār bez nekādām pretenzijām. Un, nu, vispār es biju pārsteigts, ka vienkārši viss bija. Klaud, ja tā var teikt vispār, tu esi bijis abās pusēs, 2014. Jā. Gads toreiz Ukrainā spēlēji, un toreiz bija īpašs uzslavs tev, ka tu palika kopā ar komandu, nevis aizlaidies. Kā tu atceries to laiku? Vispār godīgi sakot, baigi dīvaini, kad es biju vienā sezonā arī tajā, un tagad es esmu šajā pašā situācijā vēlreiz tikai otrā pusē. To laiku atceros, nu, bija bailīgi, atceros, bija traki, un kad tanki brauc pa ielām un visu to pārējo, un, bet kaut kā nebija tas notika tikai kaut kādās konkrētās vietās, un tagad līdz galam nesajūti to, nu, to situāciju līdz galam, zini kā, un kā nebija tik ļoti bailīgi, un tur klubs teica, ka viss būs kārtībā, un viss pārējais, un tā kā, tur bija kaut kā. Es jau tagad tik ļoti neatceros, jo bija tikai laika atpakaļ. Es tik atceros, ka es tur paliku, es Bagijs, Muižnieks un Strēlnieks. Mēs palikām, nospēlējām to sezonu, viss bija kārtībā, vēlcām mājās. Tur tieši tad tas Maidans bija beidzies jau, nu, Kijevā jau, tur viņš gāja uz beigām. Viss, mēs tur gājām uz to laukumu, tur skatīties, tur bija tās patronas un tie caurumi sašautie. Un tur tās milzīgās telts, kur cilvēki dzīvoja. Un tā kaut kā, atkal otrā pusē Krievijā esot, tagad, kad tas notika, nu, man tas likās tik šausmīgi nepieņemam, jā, ka vispār kaut kas tāds notiek mūsdienās, jā, un kad es, nu, es pat neapsēdu domu godīgi palikt vienā brīdī.